Skrundas alternatīvās aprūpes dienas centra darbu koordinē Daina Ābele. Pat pēc izglītības viņa ir speciālā pedagoģa un logopēde, iegūs maģistra grādu veselības aprūpē un izglītības darba vadībā. Viņa priecājas, ka cilvēki jau aktīvi sākuši interesēties par centra darbību. Vislielākā interese ir par fiziskajām aktivitātēm, par trenažieru zāles izmantošanu, un cilvēki nāk un interesējās par iespējām saņemt ārstnieciskās fizkultūras pakalpojumus. Šī brīdī ir tā, kad mēs meklējam speciālistus, kuri varētu šos pakalpojumus pašvaldībā piedāvāt iedzīvotājiem. Ārstnieciskā vingrošana gan būs maksas pakalpojums, kas būs kā samaksa speciālistam par darbu, jo šobrīd centrā notiek arī psihologu konsultācijas, kas ir bezmaksas. Tās notiek divas reizes nedēļā, un cilvēki jau ir pieteikušies divas nedēļas uz priekšu. Perspektīvā šeit būs tātad smilšu terapija. Ja? Smilšu terapijas kabinets šobrīd viņš vēl ir tapšanas stadijā. Inga Pumpuriņa ir domājusi arī par bezmaksas atbalsta grupu veidošanu. Es varbūt varētu mudināt iedzīvotājus būt aktīvākiem atbalsta grupās, ja? Tātad pieteikties, nebūt pasīviem, nebūt vieniem ar savu problēmu. Bet mēs mudinām pieteikties gan mazu bērnu vecākus, tie var būt pirmskolnieki. Šobrīd tātad iespējams ir ļoti aktuāla gatavība skolai. Un vēl noteikti arī pusaudžu vecāku aicinām uz atbalsta grupā. 25. Februārī pirmo reizi būs arī pasaku terapijas cikls sievietēm. Dalības māksa būs atkarīga no dalībnieču skaita. Daina Ābele aicina iedzīvotājus dalīties arī savās dažādās rokdarbu prasmēs. Viņa saredz iespēju, ka varētu veidoties brīvprātīgas interešu grupas, kurās apmācība notiktu savstarpēji daloties ar pieredzi. Piemēram, aicināt rotu darinātājus. Es protu, jūs protat, vēl kāds cits prot. Nākam kopā, kopīgi pēcpusdienā divas stundas apmēram darbojamies, viens otru mācam. Un šīs nodarbībās līdz ar to arī varētu iesaistīties cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem. Sandrs Kuzmickis šobrīd novadā rūpējas, lai datoru būtu lietošanas kārtībā, strādā pie jaunas mājaslapas izveides un aicina cilvēkus uz datorkursiem ar un bez priekšzināšanām. Apmācību grupā būs 3 cilvēku. Šobrīd jau pieteikušies 12. Pieteikties var līdz 10. Februārim. Jāskatās, cik aptuveni cilvēki pieteiksies, varbūt tas būs reizi nedēļā, varbūt reizi divās nedēļās, aptuveni kādas 5 nodarbības. Nu, sākot jau no datoru ieslēgšanas, internets un Word. Alternatīvās aprūpes dienas centrs aicina pieteikties arī personas, kuru aprūpē atrodas cilvēki ar funkcionāliem traucējumiem, piemēram, redzes, dzirdes, kustību garīgajiem traucējumiem, lai kopīgi izrunātu turpmākās sadarbības iespējas un centra piedāvātos pakalpojumus. Centra darbinieki uzsver, ka visa aktuālākā informācija būs ievietota Skrundas novada mājaslapā un informatīvajā izdevumā un aicina iedzīvotājus būt aktīviem. Ieva Benefelda, Lants Pešvits, Skrundas televīzija.